Latvijas pasts sadarbībā ar biedrībām Mēs iecavai un tavi draugi ir sācis trešo hādījumu akciju Ukrainas atbalstam. Tā ir iespēja līdz 17. martam bez maksas tālākai nosūtīšanai, pieņemot ziedotos adījumus pasta nodaļās vai visā valstī. Akcija atsākas pēc Ukrainas puses lūguma, jo karavīriem frontē vajadzīgas gan siltas zeķes, gan cimdi, arī šalles un cepures. Un pašlaik esam sazinājušies ar Latvijas pasta valdes priekšsēdētāju Mārci Vilcānu. Labrīt! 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 Trešā jau reize, trešā akcija, ja mēs atskatāmies uz iepriekš paveikto, jums noteikti ir apkopoti šie dati par to, cik kopumā ir līdz šim izdevies nosūtīt ar šādu ziedojumu akcijas starpniecību Latvijas ziedoto palīdzību Ukrainas karavīriem. Jā, iepriekšējā akcijā, kas bija septembrī, tie bija vairāk kā 5000 kilogrami. Un pirmajā reizē bija līdzīgs skaitlis tā, kad mēs ticam un ceram, ka arī šoreiz būs iespaidīgs apjoms sadījumu, kurus mēs varēsim nodot tālāk un sūtīt Ukrainu. Atgādiniet, lūdzu, mūsu skatītājiem tie ir tehniski. Kas un kā jādara? Ir pirmkārt jāda, tad šis adījums jāiesaiņo kaut kādā kastē vai maisiņā, jānorāda uzraksts akcijai adījumi, ekspresspass Ziemeļiela 10, un šos sūtījumus var nodot jebkurā pasta nodaļā. Mēs to tālāk nogādāsim attiecīgi akcijas veicēju noliktavā un tālāk virzīt uz Ukrainu. Jā, un šie sūtījumi, protams, ir ļoti nozīmīgi. Bet, nu, jāteic, karš Ukrainā jau praktiski gadu ir mūsu katru dienu ziņu virsrakstos un mūsu uzmanības centrā, bet šonadēļ ārkārtīgi traģiska zemestrīce Turcijā notikusi, tur ļoti daudz cilvēku cietušu. Turcijā šobrīd ļoti zemas gaisa temperatūras un palīdzība no visas pasaules arī tiek lūgta. Vai šobrīd varbūt tiek vispār apspriesta kāda iespēja vai arī Latvijas pasts iespējams varētu kādā veidā iesaistīties kādās palīdzības akcijās? Nē, šobrīd mēs šādu variantu neizskatām, bet ja līdz mums nonāks arī tādi konkrētāki lūgumi vai arī sadarbības formas no dažādām biedrībām, jo arī Ukrainas gadījumā mēs arī sadarbojamies ar dažādām biedrībām, mēs to domāju, ka izskatīsim. Bet šobrīd mūsu dienas kārtībā tāds konkrētā visu.